Jāni, sveiki! Tieši kadrā. Labdien! Labdien! Ir kāda mums sēra liksta šogad. Kā jūs... Kā kaut kāds pasākums notiek šī sakarā arī baznīcā? Nezinu, nav kaut kā dzirdēts, kas speciāli bija. Nē, tas bija jau tajā bija domā. Bija jau. Ā, tur bija, jā. Jā. Mēs bijām to, jā. Un tad ir kaut kāds mācītājs, cirkulē kaut kāds tur apraksts mācītāji. Tur bija, jā. Tur runāja. Jā, bija, jā, bija, jā, bija. Internetu. Tur tas mācītājs laikam kalējas vai nācītājs. Bet bija nezinu. Tas speciālais dievkalpojums Doma baznīca. Mm-hmm. Nu, ar televīziju mēs skatījāmies. Nu, jā. Mēs jau esam nosaloši, mēs te jau bet galvenais jau mums ir atkal rast risinājumu, lai sastaisītu normālu sabiedrības iekārtu. Tas jau ir tas iemesls, kāpēc... Pamatvērtības jau ir skaidra lieta, tik īstas naudas nav. Naudas būvēt ir. Nav, viss pa falšu naudu notiek, no falšām bankām. Jā, tur ir tā lieta tagad, lai maksā, un es domāju, Ušakovs ir nākošais, kuram vajadzētu atbildēt. Nu, tie var arī mazie cinīši, bet tā lielā bankas piramīda, viņa jau Vatikānas kapitālā. Nezinu. Nu, tur ir ļoti interesants tas pavadienis. Īstenībā viss izskatās savādāk, ka tur ir... Trīs tie City of London, Vatikāna un... Vatikāna banka, jā. Un Pentagons. Nu, tāds trīs mazas zemes kā pleķīšas pasaules, kuriem piedarot viss Vatikānas īpašumi. Un tie visi Rockefeller tikai esot slepeniem... Vatikāns menedžeri. Vatikāna banka ir no jezuītu, salīdzinot ļoti ordeņu. Tur ir tas melnais pāris. Viņa ir ļoti maza banka, ir strādā, bet ļoti slēgta un ļoti maza. Federālo rezervu banka ir tā, kas viss tur sāks. Jā, bet viņi tur ir pazemes ūdeņi, kuri nav tā redzām. Un tur esot vēl tā, ka visi šitie deputāti arī esot nu, tajā svētajā trīsvienībā, tāpēc viņiem ir imunitāte. Un tāpēc neko nevar sakārstot. Visi deputāti, kuriem imunitāte ir. Viņi nepakļaujās mūsu pašu likumiem, viņi pakļaujās tās svētās trīsvienības likumiem, kas ir Vatikāna, City of London un Pentagons. Un ļoti vienkārši īstenībā tā sistēma ir. Bet mums nav īstas naudas, jo mēs paši nepārvaldām šīs naudas vienības, bet viss šī nākļozā organizācija. No jau Lati vairs nebūs, tad nauda vispār. Nu, Lati vai Eiro, viņi viss falši. Mēs viņus nepārvaldām paši. Tos jau Vācijā drukā un ārzem bankas nosaka, cik mēs viņus redzam. Globalizācija. Nu, bet tas mums ir jāizbeidz, vai ne? Mēs trīs dāļi nopalkāt. Nē, pagad. Vienīgā metoda ir atmaskot šito svēto trīsvienību. Tikai tautas masas, ja viņi var pats. Masas nevajag. Vai mums tagad kādu šaiku savējo? Nu, labi. Domās. Mēs taisam savu šaiku kādu sarunāt. Labi, arī viss labi.
Заграждение, да. Оно сюда. Да, ну, смотри, вон там висит через, и там висит. А тут уходит вдаль. У него, наверное, дизайн как будто в этих платьях могут. Он там оставил. А вот там, да, фундамент.